četri knābienu, pieturi, atdod. Atskaties, tev bišķiņ parināsta pie zemes. Tā kā, nu... Фу, что какие пробки, что уже мне тут не двинуться. Да, я вижу, что он ломает. Завтра, когда ленты, с авиаем вар лидот его. То есть, лаба позиция. Ar bremzi tu veids pagriezies, tu zini, vai jau astotnieku esam. Šitam gadu jau problēma. Paga. Jā, Māri, tad es strādā ar kvageri, ka pus knābiens. Pieturi bremzītis. Pārludot, tas nekas ir galēt, bet vēja. Stūrē smuki. Gan brenzīt. Kuri nedaudz arī gaisa.